šodien mini interviju ar komandas menedžeru Arti Novicki. Arti, kāds prognozes par spēli pret Ventspili? Spēle būs ļoti smaga, uz ko jau mēs arī gatavamies. Ventspils tomēr pierādījuši, ka viņi ir viena no galvenajiem favorītiem uz čempionu titulu. Bet, nu, bumbi ir apaļa, spēle notiek 9 minūtes papilgtais laiks, un es domāju, ka nu, gan jau mēs spēsim arī kādā taktiskā ziņā pārsteigt pretinieku. Kāds ir komandas noskaņojums? Komandas noskaņojums ir kaujinieks, visi ir gatavi, izņemot, protams, Kārkliņu, kurš ir devies uz pārbaudu Kiprā, tad visi pārējie gatavi pa 100%, kārtīgi pasrādājuši šiem treniņos pēc spēles ar Jelgavu, izanalizējuši savus kļūdus, izpētījuši Ventspils stiprākās puses, un es domāju, spēle būs ļoti interesanta, kā aicinu visus klātienē arī apmeklēt šo spēli, un jūs to nenožēlosiet. Labi, lai veicās! Paldies!